Pirmo reizi Pēteris satika uz skolas kāpnēm pie ārdurvīm. Viņš bija apmaiņas skolnieks no Vācijas, un viņš nemācēja latviski. Pagāja 3 mēneši, un mēs dziedām vienā korī un dziedām vienā ballītē. Par šiem 5 gadiem, kopš tas notika, daudz kas ir mainījies. Gan es, gan Pēteris, gan iemesls, kāpēc viņš ir Latvijā. Tur būs, kur iesaisties? Jā, uzstājies, kur iesaisties. Čau! Čau! Tu zini, jā, šito? That's the Ergli, you know? Ergli in the autumn. It's pretty beautiful. Baigi jodzīgi sajūta. Jo? Jo es nezinu, vai es jūtos tik svarīgs. Sveiki, prieks! Kopā ar jums atbrauc arī saule, jo līdz šim vienmēr bija ļoti, laiks ļoti apmācies, bet tagad ar jūsu ierošanos ir tā, ka tagad ir skaisti, skaists laiks. Šī māja ir, šī māja, kā mēs tagad esam, ir kūts īstenībā, jo īstā māja, kā vienmēr latviešiem bija svarīga, atradās, nevar redzēt. Lejā. Nē, vienmēr kalnā augšā, tur ir vēl, nu tur, kur augstāk, un tur, jā. Kur jā. Tie, tas apses tagad tur ir, mm-hmm. Ja? Tur ir kalns, un tur ir īstenībā īstā ēka, šeit bija kūts, un tad bija milzīgs, ritīgs latviešu, super milzīgs īpašums, bet Ergļos bija ļoti stiprs, jūtāmas šitās kara, otra pasaules kara sekas, kad te baigi Krievijā ar vāciešiem, tur ir ļoti stipras kaujas, kras. Te viss notikās, un tad jā, viss te gāja bojā, un arī šo. Un tad viņi vienkārši, cik es sapratu, palika tikai tā kūts. Un tad viņi viņu atvienoja, un tad viņi kaut kā pielika klāt, un tā. Mm. Kaut ko skaistu, šito. Tagad filmēsies kāds kā paģēpšos, ja? Oh! Nu lūk, kaut kas savādās. Nopietnām. Tas
Paldies. Man ir tagad ķipā dati, nu, fakti jāstāsta, vai vienkārši, kas man patīk. Man patīk dziedāt latviešu tautas dziesmas. Un man patīk atpūsties. Jā. Šeit var ļoti labi dziedāt. Latvijā var labi dziedāt latviešu tautas dziesmas. Un var labi atpūsties. Jo cilvēki ir ļoti mierīgi un saticīgi, reizēm pat smieklīgi, arī gadās tādi sastāpt. Un tas man ir patikami, ka tādi cilvēki man ir apkārt. Un, protams, āboli arī svarīgi dzīvē. Go to Latvia! Kāpēc mācās par Namdari? Kā tu zini, kāds mācās par Namdari? Tāpēc, ka kāpēc es mācos, man patīk viss tās tradīcijas, kas arī īpaši Latvijā ir saglabājušas. Attiecība uz koka ēku celtniecību. Nu tā guļbūvis un tā Vācija diezgan reti sastopams. Un visi tie vecie paņemieni, nu labi, mūsdienas varbūt neizmanto, bet tā patās vēl cilvēki par to zin, vismaz. Un man ir svarīgākais tās zināšanas. Zināšanas, jā. Zināšanas ir ļoti svarīgas dzīve. Un dēr visādās situācijās. Protams, ja tu gribi ābolus lasīt, tad nedēr tev. Bet arī man ir vēl cits uzskats. Man te viss sapūvuši skaties. Viss te slikti. Augšā jau gan laikam nekāpšu šī daļa maza kociņa. Un tad man ir vēl cits uzskats, kad cilvēkam jābūt, nu tā, lai cilvēks justos līdzsvarots. Arī tādā, nu, tieši darbas jomā vai radošumā, jā. Kas jau mums katram iekšā kaut kur ir. Ir svarīgi tas, lai būtu gan, lai būtu tā kā līdzsvars tā fiziskām un psihiskām, nu tā kā darbībām. Tā kā to, ko tu dari ar prātu vai sirdi. Un to, ko tu dari ar rokām. Un tā kā es diezgan daudz daru ar prātu, nu tā, dziesmas un viss kaut kādas, nu nezinu, runāšana. Viss kaut ko ar prātu daudz. Tad man liekas, tā Namdari prosīja arī tādā ziņā ideāla, lai
dabūt to otru pusi klāt un tomēr būt palikt radošajam. Tur ir tā svarīga starpība. Nu, man liekas, te vairāk nebūs. Nu, es esmu maziņš. A, ne, pagad, tur ir trepīts. Tagad ir jāsaprot, kā te var strādāt. Te ir kaut kas. Nē. To mēs negribam. Bet es te diezgan ilgi jau ņemos. Bet nav neviens jau nav perfekts. O, rekur, atkal vecā klūda. Un katram kaut kas padodas, un katram arī ir, kā saka, stipras un labas puses. Un man, piemēram, kāpnes uzstādīšana laikam nav stiprā puse. Bet tas viss jau nāk ar laiku. Pieredze jau nāk ar laiku. Aha. Nu, redzi, tagad es varu arī kāpt augstāk un vēl ābulu salasīt. Jā, tāpēc es mācos par namdari, lai pabeigtu šo iesākto tēmatu. Jums ir tāds vārds kā liktenis, ja? Proti tas, kas ir likts. Un tas arī liek cilvēkiem varbūt kaut ko darīt. Kas nepatīk latviešos? Viņš šīkst. Šīkst šausmīgi. Tas ir viens. Un es teiktu pat saistībā ar to, ja? Jo šīs divas lietas, nu, abas lietas nevar tā īsti nošķirt viena no otra. Un saistībā ar to viņi arī, nu, es tā kā iebraucējis, ja, nu, skatos varbūt uz visām lietām, tāpēc, ka tās man nav ierastas, ja. Pavisam savādāk nekā latvieši, un man reizēm nāk tāds pesimisms. No latviešiem par šo zemi. Un to es tā īsti nevaru tā saprast. Kaut kā tā. Jo nu, nezinu. Varbūt tas ir ierādums. Es jau par Vāciju savā, nu, arī citādāk nedomāju. Tā kā, nu, tādā ziņā. Es varbūt jau arī neatšķiros, bet bet jā, vajadzētu bišķi parlepoties, man liekas, vairāk. Bet ir jau arī tādi latvieši. Nu, ne jau visi vienādi, jā. Tā jau gluži arī nevar teikt. Ā, es? Es esmu būtne ar bārdu, maza augumiņa, kas ir cilvēka veidolā šeit. Nu labi, šim cilvēka veidolam laikam jau tā bārda ir ne jau manai būtnie. Un kas es esmu? Es jau negribu tā baigi sevi definēt, ja. Es varu jau būt viss kaut kas. Sūtība. Es jau nezinu, mēs jau varam to sūtību vienkārši izkrāsot.
Nu, tā paši izdomāt, un tad to noteikti par sūtību, un beigas arī tā bija mūsu sūtība. Bet es atkal aizklīdu par citām sfērām. Bet ziniet, kāds ir efekts ērgļos, riktīgi labi skan latgaļu dziesmas vienmēr, arī kad es pats cietu, nu viens pats. Bija ērgļos? Nē, ar latgaļu arī, bet piemēram Dobele, vai kad es biju tagad Kurzemē, tur Ugale, kas pie Ventspils vai arī Talcos, tur dziedāt latgaļisti, nu neskan vienkārši, nu nav jēgas tur. Bet šitājā puse riktīgi labi, nu tā, sasaistās kā kopā ar zemīti. Grūti sajūst, nu tāpēc, ka tie vārdi, tur jau ir tas prikauts, tāpēc es arī uzskatu par šitām lietām runāt, ir baigas muļķības. Jo katram cilvēkam ir ar to dotu dzīvi, jau tieši tas ir jādara, manuprāt. Tieši to nevis caur kaut kādu Budu vai kaut kādu Jēzu vai kaut kādu Pēteri,
aptvērt. Bet lai tas viss, viss šitie solī katram jāiet, lai to visu pats aptvērtu. Ja? Ārpus nekādā, nu tā kā institūcijām vai kā. Bet tas jau arī tikai, tā ir arī tikai definīcija. Tas ir arī tikai definīcija tam un tam un tam. Bet viņa nav viss, viss aptveroša. Jo viņa, tas ir tikai nihilisms, tas jau nav nekāda, teiksim, nezinu, celtniecība, tā nav mežsaimniecība, tā nav ēdināšana, tā nav kristietība. Nu, kristietība varētu salīdzināt ar nihilismu. Tā ir nihilismu. Nē, tu es gribu pateikt, ka visu, tu pat vari nihilismu ar ēdināšanu salīdzināt. Tāpat kā tu koku ar bērnu var salīdzināt, ko mēs sākumā jau pieminējam. Nu, vispār es neēdu gaļu. Tas jau var būt skatītājiem, būs ļoti interesanti. Bet mīļākas nevaru pateikt, tas jau kā kura gada laikā. Pašlaik man ļoti garšo āboli. Bet vai es, piemēram, riktīgā, piemēram, ap jāņiem gribu baigi ābolu uzkraust, tas jau arī viss mainās gadu. Līdz ar viso. Apkārtni. Mani tā nomeditēja, kad es aizmirsu burkānus nomizot. Kaut kāda kāja. Kaut kāda kāja.